Eksperimentālā kinofestivāls process pārstāv ļoti specifisku žanru un ir vienīgais Latvijā. Tas notiek jau piekto reizi un cenšas fokusēties gan uz politiskajām un sociālajām aktualitātēm pēdējo gadu laikā, gan arī pētīt eksperimentālā kinotēmu. Eksperimentāls kino pats par sevi ir tāds kino, kas lauž tradicionālā kino robežas un mēģina kaut kādā veidā dekonstruēt kino kā tādu žanru kā tādu. Tas it kā izmanto tos pašus kino paņēmienus un instrumentus, bet tāpat laikā arī samaisa tos vietām un dekonstruē arī pašu stāstījumu kā tādu. Tāpēc šis ir tāds īpaša kino žanra festivāls. Mēs esam Latvijā vienīgie, kas ir sākuši šādu festivālu rīkot, bet pasaulē šādu festivālu ir vairāk. Šogad festivāls īpašu uzmanību pievērš paplašinātā kino jēdzienam, tā praksē un darbiem. Kultūrvietā Vagonu hala Rīgā festivāla programma iesāka 7 Latvijas kultūras personību kopīgi kūrēta filmu programma Trokšņa spektra frekvences. Mūsu vēl tāda nedaudz konkrētāka tēma ir tas, ko mēs nodevējam par trokšņa spektru. Tur mēs skatāmies uz visādiem trokšņiem visādās nozīmēs. Mūsu performancēs daudzās šogad īpaši uzsvaru būs uz skaņu, uz optisko skaņu, kas ir tāds veids, kā kino lentē ierakstīt skaņu. Būs mums arī performance, kur būs tikai skaņa no filmas celiņiem. Lāzera performance, kurā ar modulāriem sintezatoriem, kas saslēgts ar lāzeri, mēs redzēsim skaņu. Ir svarīgi atcerēties, ka analogijas kino ir kino pirmsākumi. Un analogiem kino, protams, ka vienmēr būs jutīgā pieredze no skatītāja viedokļa, jo tā ir tā fizikalitāte, kas ir pretēji digitālajam kino, kur tev ir fiziskā filmlenta, kurai cauri iet gaisma, un tur veidojas kaut kāda tāda maģija, kura es gribētu domāt arī, ka pārnes uz ekrāna. 19. un 20. maijā ar plašu spektru audiovizuālām performancēm uzstāsies starptautisku atzinību guvuši mākslinieki no Spānijas, Meksikas, Austrijas, Francijas un Čehijas. Viņu priekšnosumos kino papildinās performances, tiks demonstrēts darbs uz nemateriāla audekla proti dūmos, kā arī izmantots paštaisīts projektors. Es nonācu pie secinājuma, ka filma ir gaismas artikulācija, un ja šī ir tava definīcija, tad instruments, kur tu izmanto, nav tikai kustības reproducēšanai. Viena no motivācijām bija beigt būt par pērtiķi, kas ir vergs savam instrumentam, tāpēc izveidoju pats savu. Vēl viens iemesls tam, ka kino ir jau 100 gadu vēsturi, ir viena no mākslas idejām ir meklēt kaut ko jaunu. Festivāls noritēs līdz svētdienai ar plašu programmu trīs vietās – Vagonu hallē, Bārā 1983 un Baltika analogu labtelpās. Aneta Lesīte, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.